Kopš jūs braucat ar elektroauto, ir jāzina pāris knifi, īpaši tuvojoties ziemai. Augstums, kas valda ārā uz ielas, bateriju redzējas līdz tādai pakāpei, ka viņai ir jāuzsilst. Līdz ar to sākot uzlādi, viņa daļu enerģijas paņems, lai uzsildītu bateriju. Uzlāde notiks, bet varbūt mazliet lēnāk. Lai ziemā uzlāde notiktu raitāk, iesaku veikt akumulātora priekšuzsildi. To var veikt ar aplikācijas starpniecību, to var veikt varbūt arī ar automašīnas pulti. Manā gadījumā ir iespēja to izdarīt no mašīnas salona, tuvojoties uzlādes iekārtai, aktivizēt uzsildīšanas funkciju. Ja ir iespēja, turam mašīnu ziemā garāžā. Nav jābūt viņai apsildāmai un istabas temperatūrai, bet vēlams, lai viņa ir vismaz 0 vai virs 0 grādiem. Tas saglabās bateriju veiktspēju un mēs varēsim nobraukt tālāk, ērtāk un drošāk. Noteikti ieteiktu bateriju turēt vismaz virs 20% uzlādi, lai vajadzības gadījumā akumulātors varētu pats sevi uzsildīt, ja gadījumā jūs atstājat mašīnu uz ilgāku laiku. Baterijai būs sevi arī jāuzsilda brīžos, kad jūs viņu nemaz nelietosiet. Noteikti jāņem vērā arī ir laikapstākļi. Izvēlamies drošu braukšanas režīmu, nesteidzamies. Laikam tas latviešu teiciens lēnāk brauksi, tālāk tiksi. Noteikti arī strādās šajā gadījumā. Plānojot tālākus braucienus uzlādes vietas, plānojam biežāk. Tāpat kā mums, noteikti ziemā ir vajadzīga vairāk enerģijas, arī elektroauto patērēs mazliet vairāk enerģijas, un ko esmu novērojis, tie varētu būt aptuveni 5 līdz 10% uz vidēju manu ikdienas patēriņu, un vienkārši ar to rēķinamies. Mīts ir elektroauto vadītājiem braukt ziemā cimdos, jo manam auto ir iespēja uzsildīt stūri, kas rokas sildīs arī vēsā laikā. Čau!